Mīļie draugi, sirsnīgs prieks visus jūs redzēt šajā mazliet īpašajā meditācijas vakarā. Un mēs to, kā jau visus mūsu vakarus, iesāksim ar kopīgu lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par to, ka Tu mūs šajā vakarā esi pulcinājis kopā. Mēs Tev pateicamies par šo brīnišķīgo žēlastību. Un neparasto brīnumu, kas ir tava draudze un tava baznīca, kura pulcina dažādus cilvēkus. Un šovakar mēs to uzskatāmā veidā varam redzēt, ka tā ir vienota arī pāri robežām, pāri valodām, pāri dažādiem laikmetiem un kontekstiem. Un mēs tev lūdzam, esi mūsu vidū arī šajā vakarā, ļauj mums piedzīvot tavu klātbūtni, ļauj mums atvērties tai. Un ļauj, ka viss, ko mēs šodien piedzīvosim un pārunāsim, nāk par svētību mums un daudziem citiem. Tavās rokās mēs ieliekam šo laiku, un mēs lūdzamies, vadi tu pats mūs šajā lielajā noslēpumainajā ceļā, kurā mēs mācamies atvērties tavai klātbūtnei un tavam tuvumam mūsu dzīvē. Tavās rokās, kungs, mēs ieliekam visu sevi. Jēzu Kristu, mūsu kungā. Paldies, miņa draugi! Šodien, kā jau sacīju, mums ir īpašs meditācijas vakars, jo mūsu vidū ir īpaši viesi. Un savukārt par to, kas ir šie viesi, tad es lūkšu mazliet pastāstīt manu kolēģi, mācītāju Linardu Rozentālu, bet tā citāti nododu tad šo vakaru jūsu rokās. Jā, paldies, esiet sveicināti šajā vakarā. Mūsu viesi, ar kuriem kopā mēs šo meditāciju vakaru varēsim pavadīt, ir Andrejs Seberts, teologs, mācītājs no Vācijas. Viņš vada Svētā Martina garīgo centru Minhenē, ir, varētu tā sacīt, atzīta autoritāte kontemplācijas jomā, arī visā Eiropas mērogā. Mums vairāk pazīstams arī ar to, ka viņš ir viens no autoriem grāmatā par Eniagramu. Eniagrama 9 dvēseles 6, kā mēs daudz varbūt šo grāmatu arī zinām. Un Andrejs šeit ir otro reizi Latvijā. Šī ir pēdējā patiesībā diena, kad viņš ir ar mums kopā. Mums aiz muguras ir piektdiena un sestdiena. Šeit draudzes centrā notik ļoti interesants, dziļš, nozīmīgs seminārs psihologiem, teologiem, citiem profesionāļiem par genogrammu, ko mēs tad droši vien turpināsim paši arī citiem mūsu cilvēkiem piedzīvot, un arī vakar Andrejs bija dievkalpojumos Utera draudzē. Un savukārt Niklās Stārtvers ir sociālais pedagogs, ģimenes terapeits, arī viņš darbojās Minhenē, kura viņam ir privāta prakse. Arī viņš kopā ar Andrejs vada meditācijas brīžus, un arī viņi kopā tad arī šo semināru par genogrammu jau laikā kāds 10 gadus organizē Vācijā tik daudz. Bet šodien ir meditācijas vakars, ko mēs pavadīsim kopā ar mūsu viesiem. Un jā, tad es droši vien atkal nodošu jūs viņu rokās. Ja, willkommen, grüß Gott. Esiet sveicināti. Labdien. Wir beginnen mit einer Körperübung. Mēs iesāksim ar vienu ķermeņu vingrinājumu. Dazu bitte ich Sie alle aufzustehen. Būt jāpieceļās visiem kājās. Und wir beginnen unseren Körper abzuklatschen. Un sākumā mēs mūsu ķermeni nodauzīsim, nosatīsim, nokratīsim.
unseren Körper zu spüren, mūsu ķermenis sajust, bedeutet, uns in die Gegenwart zu bringen. Mūsu ķermenis sajust nozīmē nonākt mūsu tagadnē. Gefühle hinter sich zu lassen, atstāties sev sajūtas, und zu spüren, was jetzt im Moment ist. Un izjust to, kas ir tieši tagad. Den Körper zu spüren bedeutet, achtsam im Hier und Jetzt zu sein. Sajust savu ķermeni nozīmē vērīgi būt tieši tagad. Wir stellen uns auch jetzt mit unserem Körper in die Gegenwart Gottes. Mēs ar mūsu ķermeni atrodamies tieši tagad Dieva klātbūtnē. Wir werden jetzt ein paar kleine Körperübungen in die Meditation anleiten. Mēs iebadīsim mūsu meditāciju dažiem ķermeņu vingrinājumiem. Und dann jeweils für 10 Minuten üben. Un apmēram 10 minūtes tajos vingrināsimies. Ich erzähle eine kurze Geschichte. Es izstāstīšu vienu īsu stāstu. Von einem Studenten. Par studentu. Der meditieren lernen wollte. Kurš gribēja mācīties meditēt. Er hat sich aufgemacht zu dem Berg Athos. Viņš kāpa pie Athosa kalna. Weil er gehört hat, dass dort ein Abt ist, der sehr gute Meditationsanleitung macht. Jo viņš bija dzirdējis, ka tur atrodas kāds abats, kas ļoti labi māk meditēt. Un nach einer langen Reise un pēc gara ceļa kommt findet dieses Kloster und diesen Mönch. Viņš atrad šo klosteru un šo mūku. Und bittet diesen Mönch, diesen Abt inständig Meditation lernen zu dürfen. Un lūdza, vai šis mūks viņam pastāvīgi māca meditēt. Der Abt war bekannt dafür, dass etwas rau war, etwas ungemütlich. Šis mūks bija patiesībā ļoti skarbs. Un jeden erstmal mustert. Screened, mustert. Un beobachtet. Viņš katru noskanēja, novēroja, kāds viņš ir. Wie tief der Heilige Geist schon eingesunken ist in den Menschen. Cik dziļi cilvēkā jau ir, teiksim, iegremdējies Svētais Gars. Und dann sagt zum Beispiel, nur bis dahin. Un tad viņš teica, bez kaut kam vai tā no mazāk. Oder schon bis hierhin. Vai tikai līdz turienai. Oder schon ganz vai eingesunken. Vai pavisam jau līdz galam. Der Student wollte sich aber nicht abwimmeln lassen. Šis students vēlējās. So willigte der Abt ein zu sagen, gut, wir beginnen. Und dann steht so, ob der Mess sagen. Und die erste Aufgabe, die bekommen hat, und pirmais uzdevums, ko viņš saņēma, zu meditieren wie ein Berg. Bija meditēt kā kalnam. Zu meditieren wie ein Berg bedeutet, da zu sitzen. Wir fangen jetzt an damit. Meditēt kā kalnam nozīmē nosēsties tā istabā. Wir spüren die Füße auf dem Boden. Mēs sajūtam kājas stāvam uz zemes. Wir spüren die Sitzbeinhöcker, den Po auf dem Mēs sajūtam Sitz. Šo sēžas kaulu. Wir schauen mal, ob wir diese beiden Knochen spüren können auf dem Sitz. Mēs sajūtam, kā mūsu sēžas abi kauli ir pie krēsla. Sitzen aufrecht, nicht angelehnt. Sēžam taisni, izstiepušies, bet nesaspringti. Und haben eine gute Verbindung zum Boden. Das ist die Basis jeder Meditation. Un mums ir laba sasaiste ar zemi, jo tas ir katras meditācijas pamats. Und wenn wir jetzt 10 Minuten meditieren wie ein Berg, un tagad mēs 10 minūtes meditēsim kā kalns. Versuchen wir zu sein wie ein Berg. Wie meditiert ein Berg, ganz ein Berg zu sein. Mēs mēģināsim būt kā kalns, kurš meditē pavisam, pavisam kā kalns. Und wenn wir abschweifen, kommen wir wieder dazu zurück. Un ja mēs novirzīsimies no šīs meditācijas, tad mēs atgriezīsimies atpakaļ pie tās. Wenn das Gong-Zeichen zum zweiten Mal ertönt, spreche ich weiter. Kad divreiz noskanēs, otrreiz noskanēs gongs, tad viņš runās tālāk. Wir sind dann in der Stelle.
Der Student übte sehr eifrig, denn er wollte unbedingt lernen, wie man meditiert. Students kaut brīdi mācījās cītīgi meditēt. Ein paar Besucher haben ihn unterwegs gesehen und ihn etwas gefragt, aber er hat nicht mehr reagiert. Kāds apmeklētājs viņam ko jautāja, bet viņš nereaģēja. Das hat der Abt erfahren und ist schnell angerannt gekommen zu dem Studenten. Abats to redzēja un ātri piespēja pie studenta. Und hat ihm gesagt, ja, jetzt ist genug. Du sollst nicht unansprechbar und steif werden und unlebendig wie ein Berg. Un viņš teica, tas ir pilnīgi pietiekami, tev nav jābūt tādam, ko neviens nevar uzrunāt, kā tādam kalnam stīvam. Sondern die Stabilität haben wie ein Berg. Bet tev ir jābūt stabilam kā kalnam. Und deswegen bekommst du jetzt den nächsten Schritt, die nächste Aufgabe zu meditieren. Un tāpēc tu saņem nākamo uzdevumu, kā meditēt. Nämlich, proti, zu meditieren wie eine Bergblume. Meditēt kā kalnpuķe. Eine Bergblume ist aufrecht, auf dem Berg wächst empor. Arī kalnpuķe ir izstiepusies aug kalna galotnēs. Sie kann dem Wind etwas nachgeben, bet viņa var sajust vēju un locīties tajā, damit sie nicht bricht, bet nenovūst un nesavūst. Und ihre Blätter sind zum Licht gerichtet. Un tās lapas ir vērstas pret gaisu. Und deswegen haben wir eine Haltung, und tāpēc mūsu stāja ir tāda, die aufgerichtet ist, und unsere Hände sind die Blütenblätter und die Blätter. Kas ir izstiepta, un mūsu rokas ir kā lapas uz augšu. Und diese Blätter richten sich zum Licht. Und šīs lapas tiecās pret gaismu. Und wenn wir dann für 10 Minuten meditieren, wie eine Bergblume, die auf dem Berg wächst, un kad mēs 10 minūtes meditējam kā kalna puķi, kas aug kalnā, lauschen wir in die Hände hinein, lauschen, ieklausamies savās rokās. Was ist dort zu spüren, wenn wir uns zum Licht wenden? Kas tur ir sajūtams tāds, kas ved mūs pretī gaismē? Innerlich bleibt der Aufbau von den Füßen und von dem Becken. Iekšēji mēs esam uz zemes, savām kājām. Stabil wie ein Berg. Stabili. Und dann aufgerichtet wie eine Bergblume. Un izstiepušies kā kalna puķi. Für die nächsten 10 Minuten. Mēs to darīsim 10 minūtes.
Un stāsts par studentu turpinās. Tad, kad viņš bija tikai kalns, viņš bija stīvs un nedzīvs. Un tomēr tas bija sākums, kas bija ļoti svarīgs. Viņš kā kalns jūta mūžību. Viņš kā kalns jūta, kā ap to apkārt notiek daudz, kas ko viņš nespēja mainīt. Gada laika. Vējš. Un kā visam, kas ap kalnu apkārt notiek, tam ir tiesības būt. Un tad, kad mūgs viņu mudināja kļūt par kalnu puķi, bet neaizmirst saknes kalnā, viņš tāpat kā mēs izstiepās pret gaismu, izplaucēja puķis lapas, bet pēc zināma laika viņam sākās lielas skumjas, tāda kā depresija. Kalns viņam atgādināja par mūžību, bet puķi atgādināja viņam par pārējamību, par mirstību. Šodien viņa zied un aug, un rīt viņa ir noziedējusi. Un meistars pamanīja, ka viņam ir vajadzīga trešā mācība. Viņš saka, pārstāj būt par puķi. Viņš noplūca to, paņem rokās. Un aizved viņu uz jūru. Un tagad pajautā jūrai, kā jūra lūdz. Un pamet viņu atkal vienu. Un viņš sēž pludmalē. Un viņš sajūt, ka kā viņa elpa vienojas ar jūras viļņa nākšanu un iešanu. Un viņš sajūt, ka klātesošs ir ne tikai ķermenis, bet tad, kad es ieklausos savā elpā, arī es esmu klātbūtnē. Un ja abi savienojas, manas domas nekad nav klātbūtnē. Bet mans ķermenis un mana elpa ir klātbūtnē. Un Serafims viņam vēl pateica tādu dīvainu teikumu, gandrīz kā koanu. Tas, kurš klausās savā elpā, nav tālu no Dieva. Dievs ir tas, kas mums elpu iepūt, un cik kamēr mēs elpojam, mēs esam dzīvi. Tad viņš sāk sēdēt pie jūras, ieklausīties viļņos, un saplūst ar jūru un viļņiem. Un kā trešo soli es jūs gribētu ievadīt tādā vadītā meditācijā. Atkal labi apsēžamies, pēdas iesakņojušās zemē.
Muguras taisnas, bet nesaspringtas. Un rokas vislabāk salieciet klēpī. Jūs varat tās vai nu aizvērt, vai viegli turēt atvērtas. Un es tagad vadīšu soli pa solam jūsu elpu. Un vienīgais uzdevums ir būt vērīgiem. Un uzmanīgi, vērīgi ieklausīties tanī, kas notiek un palikt tanī vietā, par ko es runāju. Kā es sajūtu savu elpu? Mēs elpu nekontrolēsim. Bet mēs ieinteresēti klausīsimies sevi un elpu. Un es visu laiku teikšu, kur mēs esam. Mēs sāksim ar degunu. Un mēs sajūtīsim, kā mēs ieelpojot caur nāsīm tās sajūtam un kā tā elpa atkal izplūst. Kā es elpu sajūtu nāsīs? Vai starp abām nāsīm ir kāda atšķirība? Vai ir temperatūras atšķirība ieelpā un izelpā? Es esmu zinkārīgs un nomodā. Un ja man prātā ienāk kāda doma, tad es atkal atgriežos pie savām nāsīm un pie tā, kā es sajūtu elpu caur tām plūstam. Mēs par tām nedomājam, bet mēs tās jūtam. Mēs iesim soli tālāk, nāšu vidū. Un ieklausos, kā elpa skan tanī vietā.
Es esmu vērīgs un ieinteresēts. Varbūt pat ziņkārīgs. Tagad iesim soli tālāk vietā, kur deguns pieskars pierei. Un es atkal sev vaicāju. Kā es tanī vietā sajūtu savu elpu, kā tā nāk un iet? Visi man uzmanība ir veltīta tikai šai vietai. Un tad elpa veido pagriezienu. Viņa iet, varētu teikt, uz leju. Lielākā daļa no mums šo loku nesajūtu. Un neraugoties uz to, mēs tomēr mēģināsim šajā vietā sadzirdēt savu elpu. Un ja pat, ja mēs neko nejūtam, tad jautāsim sev, kā es jūtu neko. Kā es jūtos ar neko? Ar neko, kas ir nekas. Tam ir pašam savu kvalitāti. Tagad iesim soli tālāk uz vietu, kur satiekas ielpa caur degunu un ielpa caur muti. Tur ir membrāna, kur ielpa caur degunu ieplūst mutē. Mēģināsim to uztvert.
Iesim soli tālāk uz Rīgli, uz Balseni. Ko es tur jūtu, ko es Rīklē sajūtu? Un tad elpa bronhos sadalās vairākos mazākos elpados, lai ieplūstu plaušās. Mēģināsim sajust bronhus. Un tad pievērsīsim uzmanību savām plaušām, kas ieelpojot piepildās un iztukšojas. Tātad izelpā atkal iztukšojas. Kā es uztveru šo kustību savā ķermenī? Ieelpas, tātad mēs piepildamies un izelpā plaušas iztukšojas. Pēc plaušām sako diafragma. Mēģināsim novērot diafragmu, kā tā paceļas pie ieelpas un saplok pie izelpas. Un beigās pievērsīsim uzmanību vēdera dubumam, vai arī tur mēs jūtam kaut ko no elpas.
Viss mans ķermenis ir piepildīts ar elpu. Un kamēr vien es dzīvoju, neatkarīgi no tā, vai es guļu, vai esmu nomotā, Dievišķais dzīvo manī. Un ar to mēs noslēgsim šo meditāciju. Mēs runājam tālāk, varbūt jums kādam ir kaut kas sakāms, ko jūs varbūt esat piedzīvojuši, kas bija jauns vai grūts vai savādāks. Ja kādam ir kaut kas teikt, ko teikt, tad lūdzu. Man teica, ka latvieši maz runā, bet es neticu. Neapzināta apzinātība, kas savieno tātad zemi un gaisu, kas ir meditācijas pamatbūtība. Katrā meditācijā, neatkarīgi vai tā ir kristīgā vai budista meditācija, ir svarīgi sazemēties, sēdēt taisni un virzīties uz augšu. Tas var notikt. Tad, kad jūs to mājās vēlreiz darīsiet, es jūs lūdzu netaisiet to tā, bet tās rokas viegli paceļas no ķermeņa. Plaukstu iekšpus, kā skatās vienu uz otru. Tā ir vecākā kristīgā lūkšanu forma. Tātad organiska lūkšanas poza. Tā bija vecākā, senākā poza, vēlāk man sāka rokas turēt kopā. Un ar savienotām rokām mēs it kā aizveramies. Bet ja mēs rokas turam šādi, tad mēs atdodam pārāk daudz. Bet šāda roka poza, tad mums liek savākties. Un mēs varbūt pat starp rokām jūtam spēku, enerģiju. Un mēs esam atvērti. Ja, kann passieren, man spürt,
Tā var notikt, ka uzsākot meditāciju, mums jūtams tāds stīvums vai pat sāpes ķermenī. Meditējot ir divi ķermeņu sāpju veidi. Nu, vai varbūt trīs. Viens ir tāds, ka man varbūt ķermenī tiešām kaut kas šī brīdī sāp. Un tad man kaut kas ir jādara šī labāk, proti jāiet pie ārsta. Vai, nu, ja man ir kādas muguras problēmas. Otrs ir, ka man varbūt ķermenis sāp, tāpēc, ka es pārāk sasprindzinos. Meditācijā mēs sevi nesasprindzinām, mēs to sajūtam viegli. Mēs vienkārši esam klātesoši. Vai varbūt tā ir piepūle? Un tad, ja mēs patiešām meditējam, var notikt tā, ka ķermenī rodās kāds negaidīts saspringums. Un pret to mums nevajadzētu iesākt neko. Ja mēs patiesi meditējam, mums ir jābūt gataviem šo saspringumu, šo sajūtu 10-20 minūtes izturēt. Jo tas ir, tas parāda to, ka mūsu ķermenī, mūsu dvēselē kaut kas ir sakustējies. Ka kaut kas grib atbrīvoties. Un dažkārt tas ir saistīts ar sāpēm. Tātad, ja es mēģinu atbrīvoties no šīm sāpēm, tad tās ir prom, bet nekas arī nenotiek. Jums pašiem sev jāpajautā, kāda veida sāpes tās ir, ja tās ir vēl pēc meditācijas, tad tās ir kādas fiziskas sāpes. Bet ja šīs sāpes parādas tikai meditācijas laikā, tad kādu brīdi vajadzētu ieklausīties un sajust, kur es šo spiedienu šīs sāpes sajūtu. Tā teikt, ar mīlestību viņas uzlūkot. Un ar mīlestību un pacietību mēģināt šo meditācijas brīdi izturēt. Es domāju, ka meditācijā nevar notikt nekas tāds, ko mēs nespētu izturēt. Bet mums ir jābūt gataviem pieļaut to, kas ir nepatīkams. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Vēl kāds? Man ir tā, ka es principā nevaru to nomodāt meditācijas laikā, vienalga, ko es darītu uz kaut kā vēlēt. Izņemot, ka tas bija putis, tas ēdēšu. Man ir tāda fiziski kaut kāda sajūta, bet kad es biju kā puti, tad vēl kaut bija tā, ka man atnāca kaut kādu kazu un atdēšu. Jā, labi, ka jūs to sakat, bet uzdevums nebija būt tā kā, nu, meditēt par puķi, bet būt puķei. Šīs bildes kalns puķe, tas ir tikai sākums.
Un tad mēs to lūdzu atkal ātri aizmirstam. Jo kontemplācija patiesībā ir bez bildēm, bez attēliem, bez priekšsakiem. Tas ir kā sākuma palīdzība. Tātad lūdzu aizmirstiet priekšstatus. Un ja jūs meditācijas laikā iemiegat, nu tāpat kā sāpes, tad tas ir tas, nu, ar ko mums ir jāsavierinās. Varbūt ķermenis vienkārši ir noguris, vai nogurums, vai nogurums ir kaut kā noliegums. Varbūt manī kaut kas grib notikt, ko es tā kā nezinu. Un mēs tam pretojamies. Mēs nezinām iemeslu dēļ, pretojamies pārmaiņām. Nu, viena no iespējām ir, ka mēs aizmiegam. Varbūt jūs atceraties Jēzu Getsemanes dārzā. Un situācija bija sarežģīta, jūs redzējāt, ka Jēzus cieš un jums bija jābūt nomodā. Bet tomēr visi aizmiga. Tas bija aizsardzības mehānisms, tas ir cilvēcīgi. Bet nu, tomēr tas tā bija arī frustrācija. Un arī tā tas bija Jēzum, ka viņa tomēr nepalika nomodā. Un meditācija nozīmē arī palikt nomodā. Meditācija nenozīmē šūpoties uz mākoņu, bet ar visām sajūtām būt klātesošiem šinī mirklī. Ja, also es bedeutet, die Bilder sind eine Brücke. Tas nozīmē, ka priekšstat ir kā tilts. Meinen Körper in die Gegenwart zu bringen und durch meinen Körper in die Gegenwart zu kommen. Kas palīdz manam ķermenim būt saistītam ar klāt, ar to, kas šobrīd notiek. Wenn ich diese Bilder meditiere, spüre ich meinen Körper in dieser Zeit. Tad, kad es ar šiem priekšstatiem meditēju, es šī brīdī jūtu ķermeni. Wenn Schmerzen auftauchen, un ja parādās sāpes, kann ich auch in diese Schmerzen hinein meditieren und mich mit den Schmerzen in die Gegenwart Gottes stellen. Es kopā ar šīm sāpēm varu būt Dieva klātbūtnē. Also ich ringe darum, da zu bleiben und nicht abzudriften. Tātad es jūs aicinātu palikt tomēr tur, kur jūs esat, nevis novērsties. Varbūt vēl pēdējais jautājums. Ko darīt ar domām, kas ir galvā? Jā. Ko darīt ar domām, kas ir galvā? Also, wir schieben die Gedanken nicht weg. Mēs domas nemēģinam izstumt. Weil meditation ist nicht machen. Jo meditācija nav darīšana. Bet būšana klātbūtnē. Doma problēma ir tāda, ka domas nekad nav tagad, ne? Tāds tas ir tikai ķermenis un elpa. Tātad, ja domas atnāk un mēs 5 vai 10 minūtes vēlāk pamanām, kad nu, mēs esam iegrimuši domās, tad mēs esam draudzīgi pret sevi un savām domām. Jo meditācija ir nevardarbīga metode. Mēs domas neaizstumjam, bet mēs ļaujam tām aiziet. Un mēs maigi atgriežamies atpakaļ, tagad man nevajag domāt, es ieklausos savās rokās. Vai sajūtu savu tibenu.
Mēs atgriežamies savā ķermenī un savā elpā. Un tas notiek šad un tad. Bet esiet draudzīgi. Mums meditācijā nekas nav jāsasniedz. Tam nav nodoma. Meditācija ir klātbūtnes vingrinājums. Vienkārši būt klāt. Tas ir kaut kas, ko ar vārdiem nevar aprakstīt. Meditācija nozīmē iekrimt mūžībā vai Dieva klātbūtnē, bez priekšstatiem, bez konceptiem un domām. Un bez emocijām, bez tā, ka es ražotu kaut kādas emocijas. Kristīgie mistiķi teica, ka to var aprakstīt tikai ar tādiem negatīviem izteikumiem, proti, kas tas nav. Meditācija nav sajūta. Tā nav doma. Tas nav koncepts. Tā ir tīra klātbūtne. Un to nav iespējams aprakstīt, jo tā ir tāda pieredze, kas ir pilnīgi savādāka kā jebkura cita pieredze. Un tas ir moments, ko es tā kā sajūtu, ka es pilnīgi viss esmu klātesošs tagadnē. Tā ir žēlastība, nu to mēs nevaram tā kā, nu. Tad, kad mēs apsēžamies un meditējam, mums ir ilgs pēc šīs klātbūtnes. Kad pie degošā iekšķi krūma mūsu jautā, kas tu esi? Dievs saka, es esmu te, es esmu. Tas ir ļoti komisks vārds priekš Dievu. Un kontemplācijas tajā brīdī, kad kontemplācija ir brīdis, kas mums tiek uzdāvināts. Tā ir tā pieredze, kur Dievs ir te un es esmu te. Dievs ir vienmēr te. Bet mēs gandrīz nekad neesam te. Un tāpēc arī mēs tik reti sajūtam Dievu, jo Dievs ir tagadnē. Un ja mēs to vienu vai vairākas reizes esam piedzīvojuši, tad mēs zinām, kas tas ir. Bet katrs cilvēks jau šādu pieredzi ir iegūs. Lielākoties, kad mēs bijām bērni. Kad mēs, piemēram, bijām absolūtā klātbūtnē, tad, kad pirmoreiz mūžā ieraudzījām Ziemassvētku eglīti, mēs brīnījāmies. Mēs bijām atvērti, mēs bijām pamodušies. Un tāpēc Jēzus saka, ka mums jābūt kā bērniem. Bērni ir absolūtā tagadnē, kad viņi, piemēram, spēlējas. Un mēs, kā pieauguši, esam to aizmirsuši. Un meditācija ir mēģinājums atkal šo klātbūtnes sajust un piedzīvot. Tu pat zini to pēc no sevis. Ja, bet es tikai kā domāju, ka mēs tā vienu meditāciju tā pašas
tur bija viens tāds moments, kad tas viss bija, un tad tas atkal būs, bet tas nav arī. Mēs to nevaram notvērt, un tas noķert. Un Dievs ir tā, tie mūsu dzīves skaistākie, dārgākie brīži. Bet tagad vairāk nekādi jautājumi, un... Mēs jums vēl kaut ko pastāstīsim. Es esmu ļoti patīkami, man ir ļoti patīkami to redzēt, ka šeit katru pirmdienu tik daudz cilvēku sanāk kopā, lai meditētu. Es visā Vācijā nezinu nevienu baznīcu, kur tas tā notiktu. Tā ir reta un brīnišķīga vieta šeit. Es mēģinu sev atrisināt šo mīklu, kas ir Lutera draudze. Es jūtu, ka tā ir ļoti svētīta vieta. Un jums Lutera draudzē šī kontemplācijas tradīcija ir jau ilgāku laiku. To uzsāka jūs mācītājs Juris. Un jums divi svarīgi meditācijas skolotāji bijuši arī ciemos, Miklas Frančens. Kurš pārstāv Zenes skolu, bet tomēr ir kristietis. Un Lorenz Frīmens. Kurš ir benediktiešu mūks. John Mays Kulnieks. Un abi kontemplācijas ceļi, ko šie kungi māca, ir līdzīgi, bet arī atšķirīgi. Metodi nav vienāda. Es domāju, arī daži no jums vairākas lietas piekrist vienai metodai, daži otrai. Un meditācijā ir labi tas, ka mēs klusējam un nestrīdamies par savām metodēm. Tātad katrs var meditēt pēc tās metodas tādā ceļā, kā viņam tas liekas labāk. Un tagad atbraucam mēs abi, un mēs pārstāvam trešo meditācijas skolu. Es šos abus kungus pazīstu, viņi ir bijuši arī Minkanē, manā centrā. Bet mēs 100% neesam uz tā paša ceļa. Mans meditācijas skolotājs, pie kura es pirms 30 gadiem sāku mācīties meditāciju, ir Francis Janič. Viņam šobrīd ir gandrīz 90 gadi. Un viņš kā jauns mūks bija Argentīnā. Viņš tur bija teoloģijas profesors. Un tur viņš kādu vakaru kopā ar draugu. Tur viņš solidarizējās ar nabagajiem. Tas bija militārās diktatūras laiks Argentīnā. Un šī solidaritāte ar nabagajiem militāriešiem likās tāda aizdomīga. Jo droši vien tas, kas solidarizējas ar nabagiem, ir komunists. Tas ir tikai, ka
Tas ir smieklīgi, jo Franka Janiča tēvs Ungārijā tapa, bija nogalināts no komunistiem. Viņam vispār nebija nekādas simpātijas pret komunismu. Bet toreiz Argentīnā bija uzskats tas, kas biedrojas ar nabadzīgajiem, ir komunists. Un ordeņa galvenais provinciāls. Viņš bija vienkārši augstāk amatpersona jezuītiem Argentīnā. Bija viens vīrs vārdā Bergoglio. Viņš ir pāvests. Un viņš bija 10 gadus jaunāks nekā tie divi pārējie priesteri. Un viņš teica, ka jums ir jāatstāj tie nabaga mierā, jo tas ir pārāk bīstami. Bet viņš bija stūrgalvīgs. Un viņš neļāvās pierunāties. Jā, viņš teica, jūs varat to darīt, bet es jūs nevarēšu aizstāvēt. Un dažas nedēļas vēlāk tajā nabadzīgo kvartālā pēc dievkalpojuma to visu ieņēma ļoti daudz karavīru. Un viņam aiztaisīja acis un sasēja rokas un viņš palika sasiektām rokām un kājām un ar un kā ar aiztaisītām ar apsēpu apacīm. Un katru dienu viņš baidījās, ka viņi nonāvēs. Un viņš domāja, ka šis Bergoglio viņi ir nodevis policijas šefam. Un viņš bija milzīgi naida pilns pret viņu, pret šo Bergoglio. Un vai šajā situācijā izdzīvot, viņš iesāk meditēt. Un viņš meditēja. Un vienīgais, kādā veidā viņš varēja vēl meditēt, bija saucot Jēzus Kristus vārdu. Un viņš visu dienu sēdēja sasiets un neredzīgs. Un ieelpojot un izelpojot, savienoja to ar Jēzus Kristus vārdu. Un kā viņš tagad saka, caur šo viņa visa dzīve ir pilnībā toreiz mainījusies. Bailes no nāves, naids. Un notika brīnums. Pēc 3 mēnešiem viņi dabūja iešļucinājumu. Un normālā gadījumā viņi tiktu vienkārši nogalināt un pakārt un izmest jūrā, kas notika ar tūkstošiem. Un viņi bija divi vienīgie, kas bija aizgādāti prom no Argentīnas. Un kuri izglābās. Viņi domāja, ka Bergoglio ir viņus tā kā nodevis. Bet es domāju, ka viņš bija tas, kurš viņus izglāba, kurš devās pie militāristiem, lai pārliecinātu viņus par pretējo. Francis Janičs tad atbrauc uz Vāciju un tad viņš metodiski attīstīja šo Jēzus lūkšanu. Un 30 gadu laikā viņš 10 dienas
šo vienu un to pašu metodi. Un liet kontemplāciju mit dem Maßstab Jesus Christus. Viņš māca to kontemplācijas metodi ar vārdu Jēzus Kristus. Un atšķirības starp šiem trim ceļiem patiesībā ir tikai šis vārds. Lorenam Frīmenam meditācijas vārds ir Maranata, kas arī ir Jēzus lūkšana. Tad ir arī lūkšana bez vārda. Un sirds lūkšanā elpa savienojas ar vārdu Jēzus Kristus. Sevi es to jūtu kā ļoti dziedinošu un spēcīgu. Es nesaku, ka visiem tā ir jādara. Bet tas ir kļuvis par manu dzīves ceļu kontemplāciju ar Jēzus Kristus vārdu. Für mich ist es eine Erfahrung, eine Erweiterung oder Vertiefung der Meditation. Für meine Erfahrung ist es eine Anrufung von Jesus Christus. Ja, man Meditācija ir arī Jēzus Kristus piesaukšana. Es ist für mich ein meinen Körper in die Gegenwart stellen von Jesus Christus und ihn anzurufen. Das nozīmē, ka es esmu ar savu ķermeni klātbūtnē un piesaucu Jēzus Kristu. Und dadurch auch möglicherweise ihm das, was mich schmerzt oder das, was mit mir ist, ihm zu übergeben oder in seine Gegenwart zu stellen. Un līdz ar to, es to, kas manī sāp, vai to, kas manī, to, ko es sevī nesu, es it kā nododu viņam. Das ist besonders auch für mich eine therapeutische Methode geworden. Man tā ir kļuvusi arī par tādu terapeutisku metodu. Für die, die jetzt am Wochenende dabei waren, wo wir die Familiengenogramme besprochen haben. Tie, kas bija nedēļas nogalē, kur mēs pārmājām genogramu. Wo schmerzhafte Situationen dabei waren. Kur bija arī sāpīgas situācijas. Deportationen, Abbrüche von Beziehungen, Tod aller möglichen Art. Deportācijas, nāve, attiecību pārtraukšana. Verursacht auch Schmerzen, die bis ins Hier und Jetzt hineingehen. Dažādi sāpju veidi, kas dziļi iekšā ir mūsos. Mich mit dem, was da ist, das ich dann spüre, vielleicht auch in der Meditation. Un es kaut ko no tā varbūt sajūtu arī meditācijas laikā. Um mich damit in die Gegenwart Gottes zu stellen. Un es ar to nāku Dievu klātbūtnē. Ermöglicht es mir, so ist meine Erfahrung. Dievu tagadnē, un tas ir, tā ir mana pieredze. Auch Schmerzen auszuhalten und auch eine Wandlung, bereit zu sein für eine mögliche Wandlung. Šīs sāpes izturēt un būt gatavam iespējamā pārmaiņā. Weil dies ist auch ein Gebet, wo ich mich vor Gott setze und bete, jetzt bin ich da, so wie ich bin. Jo tā ir mana lūkšana, tās ir laiks, kad es esmu Dievu priekšā, tāds kāds es esmu. Und dazu gehört alles Mögliche, nicht nur meine guten Seiten, sondern auch meine schwierigen Seiten. Un pie tā pieder ne tikai mana labā puse, bet arī manas grūtības. Und ich habe auch die Erfahrung gemacht für Klienten, die zu mir in die Praxis kommen. Un man ir arī pieredze ar klientiem, kas nāk pie manas uz praksi. Und die etwas Meditationserfahrung hatten. Un kuriem ir bijusi kāda meditācijas pieredze. Dass es sehr hilfreich war, dass sie mit dieser Praxis begonnen oder die vertieft haben. Ka bija ļoti, ka tas ļoti daudz palīdzēja, ka viņi šo praksi turpināja. Um stabilisiert zu sein, um ein Gegenüber zu haben. Lai būtu stabilizējošāki un varētu citus izjust. Bet nebaidieties, mēs jūs nemēģinām pierunāt trešo metodu iesākt. Tas varētu būt ļoti mulsinoši. Un es domāju, Dievs ir visos šajos ceļos.
Un to parāda arī tas, ka mēs visi esam draugi. Patiesībā es sākumā domāju, es jums vispār par to nestāstīšu. Lai jūs neapmulsinātu. Bet tas ir mūsu ceļš, un es domāju, tas jau arī netraucē, ja jūs zināsiet, ka ir vēl kāds. Bet meditējiet tā, kā jums ir labāk, un palieciet uz šī ceļa, nemainiet to. Nu, izņemot tad, ja jūs sajūtaties kādā punktā, ka tagad te ir tukšums un ka jums ir vajadzīgs vēl kāds cits elements. Un tad jums noteikti ir labi tādi padomdevēji kā Juris vai jūs mācītāji. Un iespējams, šī brīdī arī jūs gribēsiet mainīt savu mantru vai iekšējo priekšstatu. Un beigās es vēl gribētu pastāstīt stāstu par meditāciju pārmaiņām. Manā draudzē bija kāda veca sieviete, 98 gadi. Un viņa, tāpat kā es, jau 20 gadus meditēja ar Jēzus Kristus vārdu. Tā ir brīnišķīga sieviete, viņa kā jaunieta bija Hitlera pretošanās kustības dalībniece katoļu baznīcā. Katrā ziņā pagājušo gadu mēs parunājāmies. Un viņa man saka, Andreas, es nomainīju savu iekšējo vārdu. Un es jautāju viņai, kāpēc un kā. Un tad viņa stāstīja, ka viņa vienmēr ir meditējusi ar Jēzus Kristus vārdu. Un pēkšņi es sajūtu tādu kā iekšēju aicinājumu darīt to savādāk. Es to neizdomāju. Tas tā vienkārši bija. Un tad es viņai vaicāju, ko tad viņa tagad meditē. Un tad Ješo Om bija tas, ko viņa tagad saka. Un tad es viņai vaicāju, vai viņa vispār saprot, kas tas ir. Viņa teica, ka Jēzus, viņš taču, tā, nu, vārds Jēzus tā kā vāciskots ir, un Ješo bija tas, no kurienes viņš nāca, un kāds bija viņa īstais vārds. Un man likās, ka izmantojot Ješo, es tā kā savienojos ar Jēzus ebrejiskajām saknēm. Un tad es teicu, nu labi, un om. Un tad viņa teica, ka viņa grib būt, ka viņa grib būt kaut kas vairāk, kaut kas lielāks, jo viņa jūt, ka Jēzus ir kaut kas lielāks nekā, nu, viņa, ar šo om viņa savienojās ar austrumiem. Bet lūdzu tagad nesāciet meditēt Ješo om. Tas bija, tā bija speciāla atklāsme pēc daudziem gadiem. Bet tas ir kā stāsts, ka mums ir jāieklausās sevī savā iekšējā sajūtā, kas šobrīd ir pareizi. Un dažkārt tas var novest pie dīvainām neparastām pārmaiņām. Paldies par jūsu uzmanību, turpiniet meditēt.
mēs apskaužam šo draudzi par šiem daudzajiem cilvēkiem, kas kopā ir iekšējā ceļā. Lai Dievs svētī par jums. Mēs tiešām sakām lielu paldies Andrejasam un Nikolasam par šo vakaru. Mēs ceram, ka tiešām viņi nav pēdējo reizi pie mums. Latvijā ir jau daži plāni nākotnē ieskicēti. Tas, ko es gribētu viņiem abiem uzdāvināt, ir divi eņģelīši. Viens katram. Jo tā klātbūtne, kuru šie eņģelīši tādi paši ir radījuši ļoti daudziem cilvēkiem mums apkārt, tā klātbūtne vienmēr nesus mieru, cerību, spēku, jo šie eņģeļi nav kaut kādas smukuma lietiņas vai kaut kas tāds, kas vienkārši ir tāds skaists, bet viņi ir cerības, spēku un mīlestības zīmes, kurus taisa mūsu diakonī un dala cilvēkiem, kuriem varbūt šajā brīdī neiet visai labi. Es zinu, ka Andrejasam un Nikolasam viss ir ļoti labi, bet vai tiešām viņus vada tas, kas arī šeit ir rakstīts, ka Dievs sūtīs tev savus eņģeļus, tev pasargāt visos tavos ceļos, un tas ir tas, ko mēs viņiem abiem no sirds gribam arī vēlēt. Un varbūt mēs varētu nosvaigt ar mūsu Tēvs debesīs lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienšķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.